šis būs debilākā izskata video, nu, nepievērsēt tam uzmanību, tas nav svarīgi, tas nav tas, ko man vajag pateikt. Šodien bija deadlines uztaisīt alus darīta vai brālis te krekla dizainu. Tur nebija obligāts teātais dizains, tur galvenais bija uztaisīt, nodot ideju, nu, kaut smieklīgu alus joku, ko viņi varētu, pēc tam, nezinu, nodot dizainerim, tādam kā man, un viņš pēc tam sataista krekls, kas tiek tirgoti viņu alus darītos veiklā. Tā es mums sapratu the gist of it, nu, tātad. Aptuveni esot ideja. Un tā kā lielākā daļa cilvēku domā, ka es tikai, nezinu, ceļoju un pārtieku no kaut kādiem fantastiskākajiem YouTube ienākumiem, un īstenībā es esmu dizainers un darbojos viņā, darbojos dizainā jau, strādāju par dizaineru kopš 15 gadus. Un es gribēju fiksi parādīt, ko es uztaisīju, un tiem, kam interesē, vai, nu, un es tiem, kam interesē, es nemākos runāt, ir vēls. Tiem, kam patīk tas dizains un grib atbalstīt un redzēt, vai viņš var aiziet kaut kur tālāk un arī nokļūt beidzot uz karakteriem, tad es parādīšu, ko es uztaisīju, un zem šī video būs saite uz Facebooku, kur jāaiziet, jāatrod tas mans dizains, ko es līdz parādīšu, un jānospiež vienkārši laiku. Tur pēc idejas mēs konkursa noteikumi bija, ka visvairāk savāktie laiki es nezinu, viņi izskatīs, es īsti nesapratu, bet cik es esmu pieredzis pie šādiem konkursiem, tad tie laiki vai tas stāvs nestrādā, vinnēm vienmēr kaut kas cits, bet labi, ne par to bazars tāpā, ja? Tad es ceru, ka jūs kaut ko redzat. Pirmā proba, nu jā, tā bišķiņa tīzli ir, paga, es pastīšos, varbūt šādi būs labāk. O, šādi noteikti labāk. Pirmā problēma bija, ka man nebija brāls logotips, jo es domāju, ka tā teica, ka tas ir merčs, tad vajag iekļaut iekšā viņu logotipu. Nu, tas tā kā būtu forši. Es atradu miskastē vienu pudeli, noplēs nost etiķeti, pakaļ tu mētājas vēl. Jā, lūk, es noplēsu tā, paņē. Noplēsu nost etiķeti. Un ieskanēja viņu, jo man patīk, ka logotips nav kaut kāds tur izčakarēts, bet normāls, jo tomēr tas ir zīmols, nu, nevar čakarēt logotips pa labi, pa kreisi. Tātad viņu nācās visu pārzīmēt, pārtaisīt par vektoriņu ar augstas kvalitātes. Ieskanēt bildīt, tā nav problēma. Un tālāk sekoja izdomāt, kāds būs tas pants, nu, tas tā vārda spēle, kāds būs tas joks. Un joks ir pilnīgi mākslas oriģināls, milstība no pirmā alus kausa, bet pēc tam balsojumā uzvarēja versija draudzība no pirmā alus kausa. Tāds, lūk, izskatās mokaps. Tītās pat kaut kur, neesas kaut kur nepareizā vietā. Kur mums ir mokaps? Nē, tas ir pareizais. Es tik dīvaini vēl nekad neesmu darījis ar telefonu rakstījis. Datora ekrāni, kā tas būtu screen recordings. Ekrāna ierakstīšana. Tāpēc mums visu radās tāda neliela reste pa virsu. Galvenā feature bija, kad uzlikt virsu uz tālus kausa. Paka šis ir mockups, te viņš kropļosies. Galvenais ir, ka uzlikt virsu īsto logotipu pareizo. Un viņam ir uzlikts neliels grunge efektiņš, ko es paņēmu no šeienes, lai viņš neizstās pārāk tīrs, ja tādā viņš izstās pārāk tīrs, un tādā gadījumā viņš neizskatās labi tā, kur pazuda pēle. Un tā izskatās vizualizācija ar pašu dizainu. Es kaut ko baigi gribēju šo ilgu stāstīt, un sanāca ļoti ātri, bet tas arī ir labi. Tātad lūk ir logotips, kurš ir apstrādāts. Un galējā versija. Tā kā tāds šodienas bija uzdevums, fiksi uztaisīt, fiksi ielikt, un lielāko daļu nekad šādās konkursos man nav sanācis
Es nevaru paskaidrot, bet tas vienmēr beidzās, ka es iegūstu ļoti daudz laika un rezultāts ir nulle. Tāpēc es nezinu, kā būs šoreiz. Rītdien viņš noslēdzās, nu, tur bija šodien viņš noslēdzās palikuši 3 stundas vai cik tur, lai balsot. Tā kā tie, kas interesē un kas grib nobalsot, ieiet saitē, kas ir zem šī video. Atrodiet to bildī, ko es nu pat rādīju, un nospiediet laiku, nezinu. Rītdien vai, es nezinu, kad viņi tur izdomās izlozēt vai kā tas notiksies, vai tur būs sapulce, alus darītava. Un varēsim redzēt, vai tas dizains ir aizgājis vai nē. Jo, man es sanāks diezgan forši. Tas ir viss.